uzkāp uz Liepājas centrālo stadionu, Daugavas stadionu. Nu, šeit absolūti tik optimistisks prognozes. Būtiskāks nekā tas ir Metai ir 3 spēlētāji nomainījušies. Meta, futbola klubs Meta sastāvs šīs dienas mačam. Nu, pēc principa uzvarētājs galvenais tiesnesis laukumā Niklaus Lācis, Arnis Lemkins asistenti un celtais tiesnesis Edgars Maļcevs, spēles inspektors Sergejs Braga, Ventspilnieks. Meta droši vien, kas tās vājās vietas ir pāanalizējuši Grobiņai pēc standarta situācijām pret Liepāju. Sitiens! Un šeit pirmais, nu var teikt, pastīsimies vēl vienu standarta situāciju. Nu, jau kaut ko interesantāku var izveidot. Viltīgi. Nu, bumba laukuma vidus daļā tikpat kā neuzkavējis. Vēlreiz Grobiņa gols! 27. minūtē. Futbola klubs Grobiņa. Diezgan daudz standarta situācijas Metai. Kaut kur jau no līdzīga punkta mēs redzējām. Gols! Tomēr nē. Pārkāpums tiek fiksēts. Jebšu nē. Malējs aizsargs pie bumbas, kurš izpild daudz standarta situācijas. Arī tagad nogādā bumbu metiešu sodu laukumā. Iesgājienā droši nospēlē Parfjonovs, bet turpinās tur cīņa. Celtās kāds pirmās 2 spēles. Pastīsimies vispirms, ar ko beigsies šis uzbrukums. Un ir pārkāpums. Un ir 11 metru soda sitiens. Krīt soda laukumā Gijs Vilems Steinfelders. 11 metru soda sitieni. Nikita Parfjonovs vārtos. Šķiet, ka nekas bīstams tur neveidojās Grobīniekiem tajā uzbrukumā. Un glābi, bet atkārtot sitiens un bumba nonāk vārtos. Alijevats nerealizē 11 metru soda sitienu, bet nu veiksmīgi bumba atlec tieši viņam pa sitienam. Un ar pirmo sitienu teicam nospēlē Nikita Parfjonovs. Bet aizsargi, protams, netiek pie šīs bumbas, nav priekšrocības. Pa labo malu Rēķis. Rēķis aktīvs arī. Sitiens! Gols! 2-2. Nu, lūk, manu nojautu nepievīla. Ne tikai šajā spēlē, bet vēl šajā puslaikā. Tas vēl nav. Aleksejs Grišenko jau skatās savā laikrādī. Un aptur šo interesanto pirmo puslaiku. 45 minūtes aizvadītas. Tāda situācija, kad nevar iesākt spēli no laukuma centra. Iespējams, tiesnesis vēl nebija devis šo signālu. Nu, tā tad parādot, tā teikt, kurš ir saimnieks mums pēdējās sezonās. Virslīgā sitiens no distances, bloķēts raidījums. Un beigās Liepāja pat tāds nepieklājīgs zaudējums 1-4. Pirmais viņiem šajā sezonā. Uzbrukuma Smailē. Nu, pagaidām gan jādomā Grobiņai vairāk par aizsardzību, jo pirmās jau 12 minūtes spēlē aiziet un bija pirmo reizi šajā mačā. Izvirzās vadībā Meta. 2 reiz vadībā bija Grobiņu un tagad pirmo reizi vadībā arī Meta. Un, ja nemaldos, tas bija Markus Ivulāns, viens no U19 izlases līderiem, kapteinis šajā jaunatnes izlasē un pirmons dodas laukumā. Un Muhameds Kamarā arī redzam dodas laukumā, tā kā bumba līdz viņam gan nenonāk, bet uzbrukums nav palicis. Un šeit bīstami gols! 4-2. Tikko uz maiņu nākšais Muhameds Kamarā panāk 2 vārtu pārsvaru Metai.
Maiņas arī nav pagaidām glābušas un mainījušas šo spēles ritējumu. Nu, varbūt tagad. Un šeit no vārtu līnijas meta izsit bumbu. Nu, šeit tiešām bija uzreiz jau moments. Pastīsimies vēlreiz. Nu, Javadam īsti neizdevās pat sitiens. Jā, vārtu staps. Stūris. Labās malās. Centrējums uz to vārtu stabu. Nevisai precīzi. Bumba augstu gaisā. Burzma liela. Sitiens no distances. Un Nikita Panfjorovs. Pašs šķiet, ka gaida spēles beigas. Un to arī sagaida. Interesantā, rezultatīvā spēlē. Futbola klubs Grobiņa savā laukumā ar rezultātu 2-4